Jau pavisam drīz iedzīvotāji saņēmis rēķinus par mājas apsaimniekošanu un komunālajiem pakalpojumiem par oktobru mēnesi, kuros būs būtiskas izmaiņas – atkrituma apsaimniekošanas maksas aprēķinos. Tas nozīmē to, ka atkritumu rēķins netiek izstādīts uz dzīvoklī dzīvojošo skaitu, bet uz dzīvokli. Tātad neatkarīgi no tā, kas aiz dzīvokļu durvīm, cik iedzīvotāji dzīvo, no mājas izvestais daudzums tiek sadalīts uz dzīvokļu skaitu. Ja dzīvoklī ir deklarēti vairāki cilvēki, tad jaunā maksas aprēķināšanas metode ir izdevīga, bet tiem, kas dzīvo vieni, maksa par atkritumiem visticamāk pieaugs. Iedzīvotāji var pieņemt jauno kārtību, bet pastāv arī iespēja atgriezties pie iepriekšējās atkrituma maksas aprēķināšanas metodikas. Iedzīvotājiem dzīvokļu kopībai ir jāsasauc sapulcs ar apsaimniekotāju palīdzību, bez apsaimniekotāju palīdzības un var izvēlēties citu iekasēšanas mehānismu. Tātad, ja bija simpātisks iepriekšējais, kur tika izstādīts rēķins uz cilvēku skaitu, tad kopībai ir jāpieņem lēmums par šādu mehānismu. Šāds lēmums tiek iesniegts apsaimniekotājiem un apsaimniekotājs piestādīs rēķina pēc šī lēmuma. Tajos gadījumos, kur kopība nesanāks kopā, tiks izstādīts rēķins, kā paredz ministra kabineta noteikumi. Tomēr tās nebūtu nav vienīgās izmaiņas, kas sagaida sadzīves atkrituma apsaimniekošanu, jo tuvākajā laikā Latvijā jau uzsāk sadzīves atkritumu šķirošanu. Ir cilvēki, kas to dara, ir cilvēki, kas ir labi informēti, bet nedara, bet ir pietiekama liela daļa cilvēku, kas par to negrib neko dzirdēt. Nebūs tā, ka Ziemassvētku vakarā visi sapratīs, akmens dievs, jā, pēc nedēļas man ir jāsāk šķirot. Tā jau nebūs. Tādā ziņā mums tas darbs ir pakāpeniski jāveic, un ne tikai ar iedzīvotājiem. Šī neiet runa par to, ka mēs tam pilsonim atnāksim un ar mietu kaut ko tur viņam parliecināsimies. Mums ir jārunā arī ar komersantiem, kas ir gatavi paņemt pretī to sašķiroto. Liepājas Rasa ir pārliecināts, ka risinājums varētu būt depozīta sistēmas ieviešana, kas būtu materiāls stimuls. Ja pa katru pēc pudelu nosauksim simbolisku cenu, teiksim, vienalga 10 centiem, 15 centiem, mēs varam dabūt atpakaļ aiznesot uz veikalu, pārkot jaunu pudelu. Vienai daļai cilvēki, teiksim, tādiem turīgākiem cilvēkiem varbūt tas nav nozīmīgs summa, bet kas ir vidējais svānis, teiksim, maznodrošinātāk cilvēki vai negrib vienkārši bērnam dot kabatas naudu, lūdzu aiznes nodod savus pēc pudeles un būs tev kabatas nauda. Tā kā es domāju, jā, ka tas varētu būt nozīmīgs. Latvijā par depozītu sistēmas izveidi tiek domāts, bet ar tās ieviešanu nesteidzas. Uz jautājumu par termiņiem viss ir skaidrs, valdība nolēmusi, ka tas ir 15. Gada 1. Janvārs. Es arī domāju, ka šis termiņš ir reāls. Protams, tas, zināmā mērā, ir atkarīgs no tā, vai mēs būsim spējīgi, uzspēt iedot Eiropas fondu atbalstu šim depozīta operatoram. Ir spēkā valsts jaunais atkrituma apsaimniekošanas plāns un saskaņā ar to, top arī Liepājas reģiona atkrituma apsaimniekošanas plāns. Ko izstrādāt, Liepājas reģiona pašvaldības ir uzticējušas Liepājas RAS. Par šiem un vēl citiem jautājumiem pašvaldības atkrituma apsaimniekošanas operātori, kā arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pārstāvji diskutēja seminārā pašvaldības atbildība un loma atkrituma apsaimniekošanā. Šobrīd turpinās diskusija par reģionu zonējumu un kas nesīs atbildību un seks izmaksas, lai ieviestu atkritumu šķirošanas punktus. Cik lielā mērā pašvaldība ir gatava atbalstīt atkritumu šķirošanu, ja? Protams, sadarbībā ar atkritumu savākšanas operatoriem un arī ar poligonu? Jāsaka jau, ka saprāt robežās, lai tas darbs, ko pieliek, neiznāk dārgāk nekā paša tā atkrituma noglabāšana. Oponējot ministrijai, seminārā pārstāvēto pašvaldību pārstāvi piekrit viedoklim, ka ja no pašvaldībām tiek prasīta atbildība par atkritumu apsaimniekošanu, tad pašvaldībām arī jādod lielākas tiesības pašām noteikt kārtību, kādā organizējuma atkrituma saimniecību to teritorijā. Tas tika pamatots gan ar Eiropas pašvaldību hartu, gan objektīvām atšķirībām reģionu starpā. Vēl aktuāls ir jautājums, kāda būs atkrituma apsaimniekošanas operātoru loma un vai tā būs līdzīga kā līdz šim vai tomēr savādāk. Ir iezīmēti arī divi atšķirīgāki scenāriji, kur atkrituma operātora loma samazinās. Protams, var saprast viņus, ka viņi varētu nebūt priecīgi par šādiem turpmākiem soļiem, bet, manuprāt, no iedzīvotāju, no pašvaldību viedokļa viņi varētu būt pietiekami pamatoti. Jau kādu laiku Liepājas RAS vāc un saglabā interesantas lietas, kas nokļuvušas atkritumos. Atklājot nenovērtēto lietu muzeju, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas valsts sekretārs Aleksandrs Antonovs norādīja, ka tas apliecina, ka ir ļoti daudz lietu, kam atkritumos nemaz nevajadzētu nonākt.
piemēram, klavierēm no Annas baznīcas. Mēs nesakām, ka viņām ir ļoti augsta vēsturiskā vērtība, bet mēs uzskatām, kultūras slāņi novārtās ļoti strauji. Teiksim, šīs lietas daudz vēl redzēt mūsu vecvecāku interjērus, bet es domāju, pēc 20-30 gadiem daudz no šīm lietām jau tiks uzskatīts kā liela retuma. Un mēs vēlamies šīs lietas saglabāt, lai ar tiem mūsu bērni un mazbērni varētu redzēt, nu, kā dzīvojuši ar viņu seņš, kāda ir bijis tā viņa ikdiena, viņa sadzīve.